Es esmu Lelda Kirsteina, un mana pamatnodarbošanās ir Office administrātore. Biju izdomājusi, ka vēlos uztetovēt latviju rakstus. Tā kā es zinu, ka to ir diezgan daudz, tad gribējās atrast kaut ko tādu, kas gan izskatītos vizuāli labi, gan, protams, arī paralēli es interesējos par to, ko katra no šīm zīmēm simbolizē. Un apvienojot šos divus elementus, es nonācu līdz zīmei, ko sauc par Māras krustu. Un šī zīme veicina labklājību, un tā ir arī aizsardzības simbols. Apvienojot šos divus elementus, tas likās kā tieši man. Tādēļ arī tāpa šis ornaments ar iekļautiem Māras krustiem. Otrs mans latviskais tetovējums tapa 2016. Gadā, un tas ir vārds Latvija. Tieši tik vienkārši. Un kāpēc izvēlējos tieši šo tik ļoti populāro Krišāņa Valdemāra rokrakstā šriftu? Man ļoti uzrunā, iedvesmo un šķiet īpaši tas fakts, ka Krišāns Valdemārs bija pirmais, kurš uzdrošinājās sevi nosaukt par latvieti. To arī salīdzinoši skaļi manifestējot, uzrakstot uz savus studentu istabiņas durvīm. Un man tas šķiet kā izcils piemērs, kā patiesībā vajadzētu domāt un darīt katram no mums latviešiem, justies lepniem un skaļi paust to, kas tu esi. Tādēļ es izvēlējos tieši šo vārdu un šādi attēlot uz savu ķermeņa. Personīgi man par tetovējumiem vispār kā tādiem runājot, svarīgi šķiet divas lietas. Pirmkārt, lai tas kaut kā raksturotu manu personību un vērtības. Un otrs, lai man būtu pārliecība, ka simboli, ko nes katrs no šiem tetovējumiem, ka to nozīme manā uztverē nemainīsies visa mana mūža garumā. Līdz ar to tas ir mans veids, kā caur šiem tetovējumiem izteikt to, ka esmu latviete, ka esmu savas valsts patriote. Brīvība ir viena no svarīgākajām lietām gan man, gan arī manai valstī. Un patiesībā sakot, tā ir viena no lietām, kā es izjūtu sevi kā Latvijas valsts patrioti. Es ne tikai valsts svētkos, bet ikdienā cenšos atcerēties par to, ka man ir jābūt pateicīgai tiem cilvēkiem, kuru dēļ es varu šobrīd būt brīvā valstī. Un, manuprāt, tā ir ļoti, ļoti, ļoti liela vērtība. Un, ja katrs no mums to spētu apzināties vairāk, biežāk, skaļāk arī, tad es domāju, būtu tikai labāk. Es ikdienā dzirdu ļoti daudz negatīva, gan no saviem, varētu teikt, līdz cilvēkiem, gan no sabiedrības kopumā. Tas ir slikti, tas ir slikti, tas ir slikti. Visur citur ir labāk, tikai ne Latvijā. Un tad man vienmēr iekšēji jau vairāk gribas viņiem pajautāt, ko tieši tu esi izdarījis, lai tev te būtu labi. Un tas ir tas jautājums, ko mums visiem arī vajadzētu varbūt sev biežāk uzdot. Es ļoti, ļoti cenšos, lai arī cik dažreiz man arī dažas lietas varbūt šķistu nepareizes, es cenšos neko sliktu par savu valsti nekad neteikt, jo tās ir manas mājas, tā ir mana dzimtene, es jūtos šeit piedrīga. Latvijai 18. novembrī es novēlu saules mūžu un laimīgus latviešus, jo Latvija tie esam mēs, un ja mēs, kā latvieši, būsim laimīgi, tad arī Latvijā viss būs labi.